Re! Viss ēters ir te! Tā nav nejaušība, ka jau otro reizi arhitektūras muzejs ver durvis un dod iespēju Rīgas dizaina un mākslas vidusskolas audzēkņu jaunākos diplomdarbus un kursdarbus izrādīt plašai sabiedrībai. Kopīgā izstādē vietas izjūta šoziem aplūkojami interjera, keramikas, metāla, koka, ādas un stikla dizaina darbi. Katru skolu arhitektūras muzejs neaicinātu šeit izstādīties, bet Rīgas dizaina un mākslas vidusskola ir tā skola, kuras līmenis un prestižs ir pietiekami liels un arī darbi ir pietiekami atraktīvi, lai mēs gribētu viņus rādīt sabiedrībai. Izstādē aplūkojamo dizaina priekšmetu klāsts rāda, cik atšķirīgi un dažādi var būt viena uzdevuma risinājuma gaismas ķermeņiem, traukiem vai mēbelēm, piemēram, galdam. Šis ir Jāņa darbs, saliekams galda kājas. Funkcionē diezgan vienkārši tāds pašsaprotams darbs, labi izstrādāts šādi, tad viņas saliekas, funkcionē uz eņģēm, saliekas, atvērs vaļā, uzliek galdu virsmu un viss. Šī skola vienmēr ir mācījusi cilvēks domāt. Tāda skaidrība, tīrība, lakonisms, funkcija, bet ne tikai, arī filozofiska doma. Mēs te redzam jau Japāņu kultūras ietekmētus darbus, tie ir šie tējas trauki, kas apliecina ar mūsu to ziemeļu mentalitātes saistību ar to Japāņu domāšanu. Vairāki darbi pagājušā gadā eksponēta Londonas dizaina bienālē un tieši ar savu filozofiskumu izpelnījušies publikas uzmanību. Rotas lietām, kurās jaunie mākslinieki transformējuši mūsu koka arhitektūras zīmoli, vai darbiem, kas mūsdienīgi apspēlē identitātes tēmu. Kad latviešu māksliniekiem lūdz radīt kaut ko ar identitāti, tad vienmēr top latviju raksti. Un mēs neredzam identitāti, ka mēs varam viņu apliecināt kaut kādos pilnīgi savādākos veidos. Un šeit ir identitāte, tie ir Rīgas mikrorajoni. Katrs krekls ir veltīts savam rajonam, un man patīk tā neformālā pieeja, ka tie nav kaut kādi no Rīgas domas norādītie mikrorajona simboli, bet piemēram kaķu kapi, kas ir izveidojušies stihiski, pie dzelzceļa. Izstāde būs aplūkojama līdz marta vidum. Jolanda Mužniece, Jānis Verdens, Latvijas televīzija.